Labvakar, laikziņās! Šodien Latvijā saglabājās saulains un sauss laiks, un pēcpusdienā gaisa temperatūra daudzviet paaugstinājās līdz plus 7, plus 15 grādiem. Un Liepājā gaisa temperatūrai paaugstinoties līdz plus 16 grādiem tika labots 6. aprīļa siltuma rekords. Un tik augsta gaisa temperatūra šogad Latvijā ir pirmo reizi. Taču sākot plaukt un ziedēt augiem, palielinās arī putekšņu daudzums gaisā. Latvijā turpina ziedēt alkšņu un lazdas, Rīgā šobrīd intensīvi zied papelis un vītoli. Bet tagad par laikapstākļiem kādu gaidām tuvākajā diennaktī. Tad šonakt Latvijā debesis būs daļēji apmākušās, nokrišņi nav gaidāmi. Valsts austrumos gaisa temperatūra vietām pazemināsies līdz mīnus 3 grādiem, valsts centrālajā daļā no 0 līdz plus 3 grādiem, Kurzemes vidienē 0 mīnus 1, Kurzemes piekrastē līdz plus 2, plus 3 grādiem, un valdošais būs lēns līdz mērens dienvidaustrumu vējš. Rīt dienā mākoņu daudzums palielināsies, daudzviet starp mākoņiem uzspīdēs saule, savukārt valsts austrumos mākoņu būs vairāk, un tur ir gaidāms arī neliels lietus. Valdošais lēns līdz mērens dienvidu vējš, kas brīžiem pastiprināsies brāzmās līdz 11 metriem sekundē, un gaisa temperatūra dienas laikā no plus 10 līdz plus 15 grādiem. Rīgā šonakt neliels mākoņu daudzums bez nokrišņiem, un gaisa temperatūra no plus 2 līdz plus 4 grādiem pūtīs mērens dienvidu austrumu vējš. Mērens dienvidu austrumu vējš saglabāsies arī dienā. Dienas laikā Rīgā starp mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi, un saule gaisa sasildīs līdz plus 13, plus 15 grādiem. Par laikapstākļiem nākamās nedēļas sākumā tad mākoņu daudzums palielināsies, brīžiem gan debesis skaidrosies un uzspīdēs saule, tomēr ir gaidāmi arī nokrišņi, gan lietus, tāpat iespējams arī sniegs. Valdošais mērens dienvidpuses vējš. Tas laikaziņās arī viss turpinājumā raidījums aculiecinieks. Ar labvakaru!